Vasaļinki. Tad tos saucās kabatiņš. Pirmā 50 godu Rogovkas Doroteja, kuru sādžā visi sauca par Dorti, no linu audakla nugrīzja kantainu gobolu i vairāku nedēļu garumā jāmēs to izrūtot ar tautiskiem ornamentiem i atribūtiem. Līdz gols golā sanoca tāds papruls kabatlokots. Dortis vēram i 5 saimis bārnim tai īpazatika šmukīs rūkdarbs, ka i paprasīja rieznis tierga, jo vitrīnī nalikt. I ikdīnā nalītot daguna atvieglošanai. Saimnīcei i pošai goja pi sirds sorkonais savārpums. Tai, ka jie īprīcinoja saimi ar savu pīkrišanu, aiznesūt skaistuli izpīdaramu skapēti, izklojot rūtu skrējņētē. Paldies par izrodētū pagodinojumu, kabatiņš pateicīgi čukstēja no jūmieša savā audaklā. Tik tiešām nabūtu protīgi mani pūrdaļotīs. Kaidu dīnu Dortis vērs, vacoku nukristētīs par Jonicānu, krūgā no buciņu taisietoja pokuļa dzirdēja stostu par orzemu mūzikas instrumentu okuleli. Piespūrsdīnī iz sātu steberējūt pēc šmakaukas lakšanas broļu vidā. Jonicānam protā visas dūmas sazamaisīja tā, ka runas krojumā īkrita 2 jauni našmuki vordi, kuriem paspruka saimis ļaudīs. Ei, mudri brosņēte, tavs meikstu mēli sauca. Jis riedēja savu 5-gadīgu i 6-gadīgu dālu, kas no dorgumu skrēņētīs bija nūrovuši i izbenčējuši rozlikuši kabatiņu. Iz jo palaidņi volkoja visaidus kiņkieziņus, kotrus pareizēji miercējot pirstus zilos goša krosas bundžā. Kū, pavisam akulēli! Bārni sazatrilka, sazavēra, bet zinot, ka tavs nikot nav pacēlis pret tīm rūku, savu balavošanos i nezataisīja beigt. Labi, sovaļnīki taidi, nu motis gon dabosit. Dabasus ar zemi jaugdams, Jonicāns aiztentrēja narotnīkiem garum. I, klubdams, krizdams, iklumburojas veranda, nūsavēļa iz vādara, taišņi pie stīvrī saliktūs kurpu iz oboku. Ai, dorīt, kū gribit! No bubunošanas austajā greidis ceļaņā, jo bols bija knapi dzieržams. Man pilnīgi pokuļ! Man gon nav vienolga! Kabatiņš sirdīgi klīdze no jimā izšauto valsts gerbūņa. Jūs jau mani pie saviem purdulēniem daguņiem dalīcīt, spīdzinotoja taidi. Gribit mani par kazdīnišku topučnīku pataisēt? Timā šaltī glauno kabatas lokota dzimdinotoja bore savu savaidījušu vēru, pīcēlēju i aizdimboja da mėgstūs cisu. Atsagrīzusi verandā, ar spolgā bolsā atsēsietu škits i rozdzanoja arī tupušus mokslinīkus. Pajāmusi rūkos par Molbertu nukalpojušu kabatiņu, Dorti aiznese nabaziņu da kuknis i zamīvdiņa krana, cik nu varēja, trina izkoloja. Kas ar tīm bārnim nav tā? Šņurduceņš žālojas virtuvis goldautam, spļaunot no visu musturu mutiešu īvdiņi. Es nīna nesu aizticis. Viņi spaitoju daļumu apleicīņai. Oi, sajuci par daudz sprāvanu treišanu apgāja burtu, kurš atsroda taišņi vorda Latgola pošā vidā. Kabatiņš vaimaņoja. Tī škodnīki mani tai sacilkoja. Tevi vajadzētu gremdēt zidrā olūtā. Goldauts, kuru no augšas spīdja puču vazaunīgs, grivši pilsdams i liedza justams, atsasauca. Trauku mozgojamo vīta, dūmota natēram bļūdam i te liedžim, visādom līziekom i vidaļcom, šaltim vēl nažim, bet ne jau smolkus drēbis audumim, kad esam mēs ar tevi. Kā no mēlis nūjiemi, pīkarta kabatiņš. Sajūtot vīglu kitinošanu, Dortis izšauto moras pīminekļa apleicīņī. Slapņais i ar spāku nūkratētais kabatlokots tika izmests pogolmā i pakorts iz uzulu vidā nūstīpto striči. Tīpat soltais zīmeļs naizsiekstūši plucinoja jau iepriekš kariņējušus gan plotūs,
un pavisam sieķiņku uz driebu gobolus. Viss tika sajim vajadzīgs, kāpēc viņš plātējos latgalīšu pirmos laicīgos avīzes Gaisma redaktora Kempu Franča spraunajā apjēmībā. Iz tū sacīja sūplok vējā trisunējušiem kraklam, kurš spūdrom īvdiņa lāsjom raudoja zoli. Koč ir radiets asu, kai kabatlukuts, bet savu dzīves ceļu grib izlasīt pats. Tu par daudz labi izaver, lai tevi ļautiņi savus topučus slaucētu, atsasauca kraklas. Lai tukšinīkus slauka savus pūrduļus. Zelta vordi, kāpēc viņš pīkrētūši moja ar visiem jimā izšiltajiem musturim. Savažok nebija jāgas, man tik daudz darba ieguldēt. Pēc vairāku stundu kariņošanas Dortis 10-gadīgais dēliņš atceņēsi ar lielu bļūdu i soci raut sakortos drēbes ar tādu švunku, kas trīč šlēgojas iz priekšu i atpakaļ, kai lacamo aukliņa draiskas mētiņas rūkos. Krakli, biksis i citi plikuma globotoji mudri krita gan bļūdā, gan suploktai. Kai bijis kai nā, kāpēc viņš izšļuka no driebu turātoju nadziņiem i tic svej apsko viņus, aizplīviņie por satis statiņi. Tai mož bisi lobok, padomāja Kabatiņš, tivojotīs sabru kormiem. Ite mane da gola nanu vērtī, vairāk smodī, i no tos palīku skumīgs. Oi, jis īviejoja attaisētajā lūga i nūsēdze ar sevi taukainūs gulbišnīkus ponna. Varbūt ite mani atzīs i īceļs saulētē. Korsts ža! Patū šalti, cikom virtuvis saiminīce Frosīne, nu pīna butelētis ar gumējs pupu viersā, baroja godus divijos vacu barnu ļuļka. Vėja broziņs izamaldēja kukņī otkon. Pagiva taukūs apmierkušų, jūs svoru i smordu pījamušų kabatas lakatiņu. I kai troks gids raustėja pas viešu ústabu. Tuo tik vēl trijuka. Stilizētais ločplieša vaiks dasadīvre sen namazgotajai grēdai, kuru sēdze bīza putekļu korta. Dzimtajā sātā vis tik bija lobok. I te ir rok. Taitos lītas naza Frosīnis šunalans, kurš timā šaltī nu bļūdiņis lūcēja īkšos, jam daškiertū galis gabaliņu, īraudzījis jaunu i vēl kusteigu spēļu mantiņu, ar visu savu depiešu vujklumu soci ar jū kaitētīs. Zubus nūst! Nalabā bol sauroja Kabatiņš. O mauļa, o bļaka, globit, ratavojit mani! Kai par brēnumu, virtuvī graciozi. Ar svaigi nūgiju tupeli zubus. Īsanese malna kačīņi. Mudri apsagivusi, ka pļuškainiem sunānam jauns atradiņs. Jie izlaidė no mutis beigtų medijumu i nesēs pilmaņam virsa. Miau vau, tentero tenterim, obei sonsenši, paceļa gaisā vasalu putekļu mokūņi par prīcu saimniecai. Kas vēl nabijus? Barna barotoja nūlika pustukšu pīna cici iz golda. Jāizastīpė līdz izdalušu zorus lūtus ustabas koktā. A nu-ka marš pamygom šmukulis polvainī. Valni! Slūta vīna rovīņi izmēzė obejus kaušļus pogalmā. I Kabatiņš, kurš bija aizagījus sunieša sīkalu pilnajus, taukainajus zubus, cīža saburzēts i daudz vīt caurumots, īkrita zolī. Trikmīņa aizsocīja, kačīņa, kai lūdenu stūbra izašovė sūplok augušajā līpā. A sunāns paspruka zem gaņku. I poša zvēriešu dzonotoja zem daguna purkšādama, atsagrīzė sātā. Niu ne tikai gorā esu palicis seis purduļnīgs, bet arī paskotā. Kai tas izaveru, tivu osorom bija paņēkušies Kabatiņš. Rovė iz visu pušu, kai neskaidu nacilu greidas lupotu. Izaver, ka arī svešumā nav nedruskas lobok. Dzievis vātru plūsētajā zolis gulātoja, pazamūdės slaveno, legendom apvieto latgalīšu spētēba. Es tur jau nūcēju, ka citur mani pījims, mēļos, kūpsi žālos. Redzīs, ka niko. Gaismas mudrumā, pat apsteidžu tautas teiksmā apdzīdotu uz zivi. Soču smirdēt jau pirmajā gastiešanas tīnā. Ei, kai tu te gadījis? Stīdzenī spīdē sandalis dorte ar pilnu kuli produktu kairajā rūkā.
Nu sātas es aizbiedz, voi? Jie kecinīja savus viglajus smīklus. I dagojusi pie pasauļa neveiksmīgu apceļotoju, nūsalīce. I izliedinoja jū jakas karmanā. Sāta, kabateņš nu stivrētī, izšūstie to pietargaļa gniezietis, klusņam šveikstie. Tikai nūsaļs spīdēs pie okuliero futliora blokam. Tikai svords burtus, bet tik garš jāgā. Kas ir, tas ir, tev taisnība. Karmenā atsasauce pakūtrē aizagivušo 2 santimu moneta. Koč munus broļus i mosas īmaiņā pret orzemju valutu, savā Latvijas naudaņa vis tik bija tyvoka. Tymos tolajos aizjūros, te var izsvīst miskastī, izlaidinot, vedūt kādiem trokim kolekcionariem. Bet gribīs tak palikt sātā i nevienam napelnētai nasadūt rūkos. Jau es tū saprūtu, pībalsoja kabateņš. Mani darētu īšūt, klīdzēju Joņa, bieži skandinot tū dūmu. Nikur nav tik labi, kai sātā. Jā, maļavošanos i topučošanos. Varētu jīs palikt bārnu pilnajos saimēs. Bet nevis savajiem visu pīdušu. Neviens tak nav pasargos nu trobeļu. Tevis mums varu būt druž, ka manim pēc kortījos zavaruškas, savis kortībā, samēļos, sažālos, nuliks gluda vītā. Dorte mūsu kabateņu sapucē, salopē. I otkon izkloja iz rūtas lītus krēņētis voka. I taida šudiņējos dīnas naļalīs izmārā, bet spiecīgi iz gorā audakla gabaliņš. Porīt, nu saimes iz saimi, kai dzimtas pīmiņa. Ar savu daļamu prīcējūt gan pieaugušūs, gan bārnus. Pavisam naimūt golvā šaltim takūšūs dagunus. Paldies!